Re, viss ēters ir te! Eiropas parlaments šodien nobalsoja par bijušā Rīgas mēra, tagadējā Eiroparlamenta deputāta Nila Ušakova deputāta imunitātes atcelšanu, lai izdotu viņu kriminālvajāšanai. Ušakovs savus Eiroparlamenta kolēģus aicināja atbalstīt viņu imunitātes atcelšanu, skaidrojot to ar vēlmi ātrāk atrisināt un izbeigt pret viņu sākto procesu. Un, lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilzi Naglu. Sveiki, Ilze! Vai tas, ka Ušakovam tiek atcelta deputāta imunitāte, nozīmē, ka pret viņu var izvirzīt vēl arī kādas jaunas apsūdzības? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Nē, tas nav iespējams. Eiropas parlaments atcēlis Ušakova deputāta imunitāti tikai divu konkrētu apsūdzību celšanai pret viņu. Par strateģiskas nozīmes ierīces, proti slēptas video ierakstīšanas ierīces, kas fiziskām personām ir aizliegts, iegādi un glabāšanu. To knabi bija atradis Ušakova darba kabinetā, kad viņš bija Rīgas mērs, un Latvijas ģenerāla prokuratūra par to tad arī vēl sākt kriminālvajāšanu pret Ušakovu. Viņš pats saka, ka tas ir bijis paštaisīts albums ar ielīmētu videokameru, kas tika atrasts viņa kabinetā un kuru viņš ieraudzīs pirmo reizi, kad izmeklētāji rādīs viņam fotogrāfijas. Bet tas arī nozīmē, ka ja ģenerāla prokuratūra vēlas celt vēl kādu citu apsūdzību pret Ušakovu, piemēram, par kādu citu lietu, tad atkal no jauna tas ir jāprasa ir atļauja Eiropas parlamentam, lai tas atceļ deputātu imunitāti uz citām apsūdzībām. Proti, šī deputāta imunitātes atcelšana nav universāla, bet tikai attiecībā uz konkrētu apsūdzību. Un kā redzējām, tad procedūra prasa apmēram vienu gadu. Parlamenta balsojums šeit Ušakova imunitātes atcelšanu bija visai pārliecinoši, tika balsots ar roku pacelšanu, tāpēc arī precīzu balsu skaitu mēs nezinām. Un arī pats Ušakovs, kā iepriekš bija izteicies, balsoja par. Un šī deputāta imunitātes atcelšana ļauj Ušakovam turpināt darbu kā Eiroparlamenta deputātam, un tā arī nekādā veidā neierobežo viņa iespējas atkal, piemēram, kandidēt Saeimas vai Eiroparlamenta vēlēšanās. Un tādam salīdzinājumam varu teikt, ka, piemēram, pagājušajā sasaukumā Eiroparlaments lēma 49 reizes atcelt kādam deputātam imunitāti. Kolēģi? Jā, paldies tev, Ilze, par šo skaidrojumu piebildīšu. Tā bija mūsu korespondente Ilze Nagla. Un vēl arī piebildīšu, ka prokuratūra šodien paudusi pirms lemšanas par turpmākajām darbībām saistībā ar Ušakova lietu. Tiks gaidīta oficiāla informācija no Eiropas parlamenta par deputāta imunitātes atcelšanu Ušakova.